No kā tev šodien gāja? Nu, kaut pa mājiņām, pa mājiņām. Kā tev? Baigi norāvos, kaut kāda traka diena. Pilnīgi. Klausies, ir kaut kas uzēdams? Vai gribas kaut ko siltā? Jā. Nu, var gadīties, ka es esmu iztērējusi visu naudu par... Kam tu iztērēji visu naudu? Etīšu teātri nertiem biļetēm. Kas tas tāds par teātri? Nu, viņš tāds forši, tur tādi divi puiši rāda visādas ainīmes par dažādām tēmām. Par kādām tēmām? Nu, tad kā... Man tur vajag tāds divus vertikālus lifts, kas iet pa zemē, tad viņi nāk uz augšu, un tas, kas viņos ir iekšā, ir tādi divi transformē. Kas transformā? Transformātori? Nē, transformē! Tie roboti, kas cīnās viens ar otru, saprot, viņi nāks no lejas, man ķīnām, un šobrīd viņš tājas. Man vajag gan viņiem šeit vietu, tad man būs Godzilla. Čin dobrī, tad zvanījām servis intimni telefonovi. Vse operatorki na momentu jeste uzaņāti. Prašu padaždāvēt. Down in the jungle where nobody knows, there was a wishy-washy lady washing her clothes. She said, ooh, ah, ooh, ooh, ah, a coochie, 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 sha-la-la-la. Zagli un pederasti atbildīgākajos valsts amatos liec mums atgūt ķēniņa Mintauta iedibinātās Māras zemes teritoriju. Jā! O, nu tad ādam nekā nav, tas nozīmē, ja? Ciļķi kažokā. O, ledus skapī! Nē, kažokā! Kreisajā kabatiņā! Atradu!